No, kāpēc tu nedomā, ka es tev tagad filmēju? Čau! Baigais Džeks, viņš zina, ka es viņu nefilmēju. Čau! Kā viņš to var zināt? Viņš viņu nolies, ar rociņu jābaina. Viņam ļoti patīk fotografēties, viņš mums ir modelis. Viņš taisīs visādas brīnumas, figūras un ko tik ne. Viņam ir tā un šitā, un mamma tad vajag čik šitā. Mamma, kāpēc tu šitā uztaisīs, viņa šitā. Tas nedod dienu. Kas mums trūks? Tikai gals? Jā. Nē, tu nedrīkst taisīt tik to. Tanta, te... Nē, čiku citu taisīs. Emil, nē! Tu esi tā klietas, tu esi spomenīt. Ko viņš izvarīja? Tu tu līdz tās dabūs pat upsi, nedrīkst taisīt. Ko viņš paņem? Da viņš filmē taisās. Jā, ej mēnā, un tas man žausmīgi īstenībā grūti. Nu, tā. Davai apsēdies. Au, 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 viss, kā viņš es šodien nedejoju. Uzkāp uz kājas nedejoju. Es sēšu kā mazāk. Tu sēži kopā ārdu, es tevi smukā. Nu, stāvēt, ko? Darām. Mēs kaut ko darām. Mēs apsēžamies, ej. Nu, tad šur skatīt. Paspēs. Mazais. Jā, šis tā josta, šis nevar nomierināties ar to josta. Mazais dalībnieks jāpiefiksē arī. Nu, tur man kā skatrs nesanāk zumšs. Tikta būs kaut kā šitām jāsaka. Otrādāk ar kājām neizā. Nē, viņš pagriezē pārāk. Nu tad, Kārli, met no to aparātu. Kā nedabū, ko negi. Bet šeit lūdzu. Tā, Kārlis, pagaldies audio. Nē, man ir vispār, man ir tīm simtiem. Es esmu šeit, man ir ielējies, tā, tagad mēs viņu noliksim šeit. Bet tu var uz maz brītiņu, jo pēc samantojies ar visās tā ņālē zupa. Kurš video normāls? Bet kurš visvairāk ir noēj? Nē, es saprotu, ka jums tas ir tā vienkārši, bet man tas nāk ļoti smagi viss tikt pie šī tāda galda, ja? Mēs varam zem galdu. Galdu tas vakara beigās parasti pieņemt. Man tas ir jāiet. Man tikai dalīts, jā. Varbūt tas arī pēdējo reizi. Viņi palīdzēja. Nu, saki tad atklāšanas runu. Emil. Emil, tev ir ieskandinājis to runu. Un tad, kad mēs esam Gunga Mārās, 2000, 15 plus 10 tūkstoši. Un šitie ir skaistākie svētki manā mūžā. Gunga Māras mīlestības svētki. Mūsu latviešu biedrības sētā, kurā mēs esam lielsiņā. Un šajā sētā šodien ir arī bērns, nākamā paaudze. Un lai šī sētā būtu pilns ar bērnu valstiņām, un lai mēs atgūstam latviešu dzīves telpu Latvijā. Un lai šis mielasts, Jumi Māris mielasts, ir. Visai latviešu tautai tādējādi par svētību. Labu apetīti. Labu apetīti.
Kā lai tā, tā lai tā atpakaļ, tāds pareicīgi. Mēs ir žādā vāgu.